liekas, ka tu... Balstīts uz patiesiem notikumiem. Kopā ar Robertu Silavu un Rihardu Sniegu. Statistiski, es man šeit jau kuro reizi gaidu, ka tu sāksi, bet tu klusē un klusē un klusē. Un es zinu, ja sākšu runāt, tad tu nemaz nesāksi. Tad es teikšu, o, sākam? Un tad beigās sākums būs tas, kad mēs spēlējam spēli, kurš sākam. Tu speciāli nekad nesāc? Man liekas, ka tu esi gatavs. Tā bija pierakstīts intro piezīmēs. Tu izskaties ļoti gatavs. Tur ir divi aplīši. Tāpat nav veiksmīgi līdz galam sejiņa. Šī kladīte arī ir Rihards Sniega pieraksti. Šeit es noprotu, ka viņš rakstīs savu dienas grāmatu un aprakstīs to, kā viņš jūtas šajā brīdī. Tur ir burts S, ķeburs un iespējams māja. Man liekas, tu kaut kur brauksi. Tīri spriežot pēc šī dienas grāmatas ieraksta. Jā, tikai es pazudīšu bez vēsts, tad šī būs mīkla, kas jums jāatmen. Jo, godīgi sakot, te viss ir pateikts priekšā. Ziniet, bet tu neplāno izdarīt pašnāvību? Vēl nē. Jo es gribētu, lai tev pašnāvība zīmīte ir šāda. lai cilvēki riktīgi mēģina atšifrēt. Un arī, tu varētu arī izdarīt pašnāvību nevienam negaidot. Runājot. Tā kā, kāpēc? Par ko? Ā, šis S burts un ķeburs. Varbūt tas ir kaut kas, varbūt mēs varam pieķerties. Un tad zini, tavi visi tuvinieki visu dzīvi mēģina atminēt šo mīklu. S, tas varbūt ir Silavs, varbūt viņam izbasīja Roberts. Mums vēl ir tas sākums ar sniega terapijas ēra. Nē, viss vairs nav. Ā, bet man vienkārši bija kaut kas, ko pastāstīt. Nu mēs varam palaist tagad to daļu. Sniega terapijas ēra. Es nezinu, vai es tevi to par to runāju, bet nesen tajā filmā, kuras filmējos kīno, tur arī tiek apcerāta šī tēma. Un man bija, zini, kas man katru reizi, kad es dzirdu kaut ko par pašnāvību, man ir, tas ir ļoti dīvaini to teikt, un tas varbūt ir nepareizi vai weird, bet man šausmīgi vienmēr pārņems skumjas, ka esam dzirdējis, ka kāds ir uztaisījuši to pašnāvību vai kaut kas tāds, jo man Tā sakiet, ka tu runā par suflē. Man pārņem tādu skumjas, ka kāds ir uztaisījuši šito, nu to suflē. Es nezinu vispār, kā var tā veltīt tik 3 stundas, lai kaut ko cepeškrāsnī pagatavot. Un vienmēr pirmais jautājums ir tā kā, kā, bet pagaidi, ļauj man minēt. Un tad ir tā parasti minēšanas spēle. Bet nē, par to stāsts. Man intuitīvi. Katru reizi, kad es dzirdu, ka kāds ir uztaisījis pašnāvību, man intuitīvi sajūta, kas ir, ka, man, nu, ka es kādreiz to izdarīšu. Un zini, tev ir intuīcija, tā kā, kur iet pa labi vai pa kreisi, lai aiziet līdz savam Airbnb svešajā pilsētā, kur tu neorientējies. Tad katru reizi, kad es dzirdu, ka kāds taisa pašnāvību, tad man tāds pienāks diena, kad es arī to darīšu. Un tā ir ļoti dīvaina sajūta. Un es nesen šo stāstīju savai māsai, tepat kāpņu telpā mēs pīpējām. Wow. Tu gribi teikt, ka jūs kāpņu telpā... Pīpējām. Mēs tādā pīpējām kāpņu telpā. Mums bija tāds nopietnās sarunas, jo pēdējā laikā vecmā viņa nākamajā līmenī sāks runāt par nāvi. Omīt, viņa ir rīktīgi, viņa ir ļoti veca. Un viņa jau gadiem ilgi tur stāsta par to, ka viņu it kā vairs negrib dzīvot, un viņai viss ir apnicis. Bet tad viņi tā parasti tā kā par to kaut kad pēkšņi sāka runāt, bet pēdējā laikā viņi par to sāka runāt tā kā jau detalizēt. Tā kā tur pelnus, man ir apnicis, viņi pārstājusi jau censties, staigāties, viņi palikusi pavisam švaka, un viņi tiešām vairs tā kā negrib neko censties. Un tas ir signalizē to, ka nu, it's legit. Vairs nav tā kā vienkārši runāšana, viņi arī neceņš skatavot ēst. Ir pakaļā. Lēnā pašnāvība, tā ir, to es sauc par lēnā pašnāvība. Tā ir lēnā, jā. Jā. Bet tā ir cilvēki. Tas nav fast suicide, tas ir slow suicide movement. Nav pieredzes, bet mirstam esmu dzirdējis, lēni. Ka veci cilvēki mirsto tad, kad viņi izlemj. Nu, daļa. Jā, nu tādā ziņā, ka tu vari padoties. Kad, jā, nu, kad tu padoties un tu esi pietiekoši vecs, ka tev jau, nu... Jo tev tur pie dzīves tas gribas spēks. Jā. Nu, jo, tā kā, ja tu, kad tu esi jauns cilvēks, tad tu vari padoties, bet tavs ķermenis vēl nepadodas. Bet, kad tu esi vecs, tad, un tavs ķermenis nav vairs tik spēcīgs un ir kaut kādas slimības, tad, kad tu padoties, tavs ķermenis arī viņam tāds, nu, labi. Jā, un
pirms tās vecmāmiņas, tad mēs runājām bazēt par to vecmāmiņu, un tas māsai pastāstīja, ka es intuitīvi nu, jūtu, kad man ir bijusi tāda sajūta vienkārši. Mm-hmm. Un viņa teica, man interesē, kad to Richard pasaki, jo man liekas, nu es esmu domājis par to, ka tu varētu kādreiz uztaisīt paštāvību. I should you not. Un viņa teica, tā kā, nu, man prieks, ka tu to pateici. Jo tas nozīmē, teikt, tu to apzinies, un tas ir kādās saskaņā ar to, ko es tā kā esmu tevi nolasījis vai kaut kas tāds. Un, jā, un tāda mums bija tā saruna pīpējot kāpņu telpā. Un tad viņa aizgāja prom un sēdēja gultā. Un tad domāju, bēdīgi, cik ir. Domāju, varbūt tagad. Varbūt ir īstais brīdis. Jā, nu jā, bet tāpēc nevajag vispār par to domāt un nevajag klausīties, jo tas vienmēr ir iegruzī. Bet zini, Richard, es neesmu, es man nav bijusi tāda sajūta par tevi. Jā, kā es varētu? Nē, nu, es uzskatu, un es esmu daudz domājis par pašnāvību, es uzskatu, ka jebkurš var izdarīt pašnāvību, vajag tikai nu, īstos apstākļus. Un, jā, tagad izklausās tā, kā es motivējušos runāties. Jebkurš var izdarīt pašnāvību. Tu to vari, un tu arī to vari. Jums tikai vajag īstos apstākļus, īstos cilvēkus sev apkārt dzīvē, īstās dzīves challenges, kuriem nevar tikt pāri, un tad arī jūs spēsiet to izdarīt. Jebkurš cilvēks pat viss stiprākais īstajos apstākļos tik nospiests uz ceļiem. Un ir gatavs pamest šo zemi. Es domāju, ka jebkurš, es domāju, pat cilvēki tiešām, kuriem, tāpēc, ka, nu, es domāju, ir tā kā cilvēki izdara pašnājumu, taču, nu, dažreiz saka par viņiem, es nedomātu, ka viņš jebkāda, tas jau nevar iespējams. Cilvēki var jebko. Ja nav nekādu griestu, jebkas ir sasniedzams. Jebkurš un jebkāda. Bet, nu, es zinu, par tevi man nav bijis tāds specifisks sajūta, zinu, ka tā kā, tagad, tāpēc, ka tu, tevi ir, zini, tevi tas arhetips ir tas, tev, tavs arhetips ir tāds, ir tas varonis, kuru visu laiku dzīves sit pa seju, kurš visu laiku pakrīt, aizķiroties ar savām kurpišņorēm uz sejas, bet viņš nekad nezaudē cerību, viņš pieceļas un viņš turpina iet, lai cik bezcerīga situācija arī būtu. Pērsli nesen ielika ķepu kafijā pie datora. Es nezinu, ka bija loģika, bet viņi tā kā plak, un blie apdedzinājās un vienkārši flipoja visu un aizskrēja un apgāzi, gan palika bez datora. Atcerējos tikko, jo tu man lika izpļautēji. Dod pārsliņi ir tik smieklīgi. Viņa tikko tieši pirms ierakst, viņa mēģināja uzlikt uz šī galda. Un tas galds ir kaut kur metrs 45, kaut kas tāds augstumā. Jā, bišķiņa augstāks par tipisku galdu, un viņa tika aptuveni līdz pusē. Viņa mēģināja ar saviem nagiem ieķerties. Viņa apkrita uz muguras un kaunpilni aizskvaļoja prom. Jā. Tiešām. Mūsu acu priekšā zini, ja mēs būtu nebūtu istabā, visticamākais viņu mēģināt vēl trīs reizes. Mēģināt vēl trīs reizes, bet tagad viņi ir aizskrējusi prom. Skrāpējumi. Bet kā iet ar pārsliņas diētu? Kā iet ar viņas diētu ar barību un tā tālāk? Jo viņa vienu brīdi šķita kļūst nedaudz tievāk. Jā, jā. Protams, priekš tiem, kas nezina, pārsliņa tika diagnosticēta ar resnumu. Viņa tika diagnosticēta ar sindromu pusotras kaķis. Viņa pusotra kaķa lielumā. Iepšu viņai iekšā ir puskaķis vēl viens. Nezinu, kur viņa to ir apēdusi, bet kaut kur viņa to puskaķi dabūja sevi. But she ain't pregnant. Un viņa vēl projām diezgan resna. Jā. Pagājuši vairāk mēnešu. Bija progress, jo viņa ēda. Burtiski viņas barības nosaukums ir weight reduction. Un viņa ēda šo pārtiku, viņa pārstāja vienu brīdi ēst. Es neatceros, kāpēc. Bet man šiet... Beidzās tā pārtika. Un tad tu sāk barot viņai parasto. Jā, es aizgāju uz to veikalu, un tur viņi regulāri saka, būs pirmdien. Un tā viņi vairākas reizes darījuši, jo viņi man šeit melo bieži. Bet es viņai nopirku parasto pārtiku lielo maisu, un tad viņi sāka ēst to lielo maisu. Un, ai, blēņ, es vienkārši tik stāstīšu par savu tā kā kaķa ēšanas paradumiem. Jā, par ko?
ir kļuvis šis podcast? Nē, es godīgi sakot, es gribu zināt, tāpēc, ka es gribēju pārsaukt šo nu, sniega terapijas ēru. Viss ir beigusi, es gribu Mēs katru reizi apdeitojam. Pārslas Stokholmas diētas ēru. Tātad, jā, pārsliņi jau no, sāku nomest svaru. Tad pienāca brīdis, kad es nopirku atkal viņai to slikto barību, kas ir nopērkam vienkārši tepat LVT. Jo man tā beidzās, nevarēja nopirkt to. Un viņa atkal uzsēdās uz šīs sliktās barības. Steril cat, jā. Okay. Es nezinu. Puri... LV meistra produkts. Purina vai kaut kas tāds tur bija. Un, un jā, es pēc tam tiku atkal pie šīs weight loss pārtikas. Un es viņai kā ar nazi nogriezu nost, es viņai teicu, neēdīsi var šito purinu, ēdīsi weight reduction. Ko pārsliņa atbild? To, ko citi kaķi. Un ko es nebija gadījis, jo līdz šim viņa bija ļoti apzinīga un gudra meitene. Un man nekad nebija ar viņu jācīnās, mēģinot viņai kaut ko iespiest kaklā, jā, pret viņas gribu. Viņa tikai, ko es viņai dodu, to viņā. Pirmo reizi dzīvē viņa tāda, es šito neēdīšu. Viņa neēd vienu dienu, viņa neēd otru dienu, viņa neēd trešo dienu. Pie trešās dienas es sāku domāt, vai viņa ir slima. Nu, jo trīs dienas neēst, tas nav pārsliņas garā. Jo viņa ir esne, viņa gribēst. Viņa ēd trīs reizes dienā. Un, un pa manai porcijai. Jā, visbeidz, nu, un arī bieži vien, ja tu viņai kaķim maini barību, tevi jādod pa pusē iepriekšējā un pa pusē jaunā, lai viņa tā kā iemainās un iemainās. Tad viņa pāris reizes paēd, viņa izvēmās, varbūt tas arī viņai palīdzēja ienīst to weight reduction pārtiku. Bet es viņai pamiksēju, tas bija jau kādu laiku atpakaļ, un tagad jau viņa ir apēdusi 1,8 kg ar weight loss barību. Izēda visu maisu. Visu maisu izēda. Un, kā tu redzi, rezultāts joprojām ir tas, ka viņa ir esna. Ir esna, bet kakas pie dibaļa ir mazāk, kā agrāk? Agrāk viņa nespēja aizsniegties līdz savam ānusam, lai noslaucītu ar savu mēli. Un līdz ar to viss tur bija kakās. Un viņa gulēja jūs gultā, jums pie galvas. Jā, viņa, es parasti pamostos no tā, ka viņa man laiza lūpas. Jā, bet tagad ir mazāk to kaku. Mazāk kaku. Viņi var aizsniegties, varbūt. Mazāk kaku, vairāk pārslas. Tas ir mūsu dzīvokļa slogans. Bet jā, principā viņi atkal ar add weight loss pārtīku gaidīsim rezultātus tuvākajā laikā. Man pirms 30 minūtēm atnāca notifikācija no mana Google kalendāra ar nosaukumu Laiks līst gultā. Šis ir iespējams mūsu vēlākais ieraksts, kāds jebkad ir eksistējis. Jā, tāpēc es negalvoju par saviem vārdiem. Gulēt! Gulēt, gulēt, gribu gulēt! Tev bija intensīvs sapnis vai Vanesē bija? Tev kaut ko šorīt pamodīja? Vanesē arī bija. Jā, šorīt pamodies. Nē, tas nebija šorīt, tas bija šovakar. Ok, pareizi, jā, tu galvēji gulēt dienus. Jā, es nogulēju kādu pusotru stundu. Tad tur bija interesants koncepts pastāsti. Nē, vien, es tur biju ar, ar savu draudzeni, un tad viņai tā kā uzbruka, tas bija tā kā school shootings. Aha. Un tur bija school shootings, bet tas bija uz salas arī vienlaikus. Breivīgs. Jā, bet tāds tropiskās. Un tad nācās tā kā neutralizēt to pirmkārt. Un tad tas school shooters, viņš tā kā ieslīdēja starp tiem pārējiem studentiem, līdz ar to nevarēja zināt, kas viņš ir, tad vajadzēja viņu atklāt un tad iznīcināt. Tas bija tā kā mans sapņa mērķis. Wow. Un es iznīcināju kailām rokām, un pēc tam es pirku laivu, tā kā jahtu, bet drīzāk tādu tvaikoni, godīgi sakot. Un tas bija labs tvaikons, viņš gan bija mazāks, nekā es biju plānojis. Titāniks arī bija tvaikons. Titāniks ir ļoti, ļoti liels tvaikons. Man vairāk bija tāda kā makšķerēšanas tāds, nu, bet okeānā. Tā kā Forrest Gump tur ķerdarnēls kaut kas uz to pusi. Tādu aptuvenes iegādājos, bet nu tī ir atpūtei. Un tad es pamotos augstos sviedros. Es gribētu savu tādu laivu, zini. Tev nebija uzreiz tās paģirs par to, ka šī realitāte un realitātē tev nav šis Es biju uz mirkli pamodies no dienas un es sapratu, ka es gribu atpakaļ. Un tad es piespiedu sevi aizmigt un turpināju šo sapni.
Starp citu lielu jaunumi Robertam ir draudzene. Un viņi ir atpakaļ Latvijā. Jā. Un tu pats, un tev bija garās distances attiecības. Tālsatiksmes, tā mēs viņus saucam. Tālsatiksmes attiecības tev bija. Nu, jo, kad bija... tu ieraksti Google long distance, viņš jā. Tūko to kā tālsatiksmes. Tātad tālā, tālā satiksmes attiecības mm-hmm. tev bija, man šeit tu viņu nebija redzējis dzīvē un vaigā. Nebiju. Divus pāri mēnešus jau bija sakrājušies. Jā, jā. Viena sastādaļa gada. Vai iespējams vēl vairāk. Mhm. Nu, kā, vai, vai, vai tu raudāji, vai viņi skrēja tev pretim. Pastāst to pirmo satikšanās brīdi. Nu, kāds tas ir? Vai tas ir kā filmās? Jums bija tas notebook mirklis? Vai arī tas vienkārši jums tāds čau čau un tur nav nākotnes? Godīgi sakot, es neatceros, kas... Kāds bija? Šitām attiecībām es vēl dodu kaut kādus divu mēnešus. Tu neatceries jūsu satikšanās mirkli? Nu tagad, kad viņi atbrauc, jā, atgriezos. Nu jā, tas... Nu padomā, kur tu viņu satiki? Kur jūs sarunājāt? Ā, nu viņi atbrauca mašīnu, viņi atved. Viņas mēsīdz. Tu tu atvēri durvis vai tu pagāji, nogāji lejā Nē, pa trepēm? Nē, es nogāju lejā pa trepēm. Nu redzi, tas jau ir romantiski. Man tu atvērtu vienkārši durvis. Es nāku, ka es braucu ar mašīnu mājās. Nu jā, jo tu... tu man nenākt lejā. Jā, tad... es nenākt, bet man vajadzēja nākt lejā, tāpēc, ka viņas māsītas gribēja sasveicināties. Un... lai viņa nāk augšā, kas viņa kaiš. Kāpēc? Nē, bet zini, jau godīgi. Par daudz prasīts. Par daudz prasīts. No viņas, tev jau jā. Viņa nepatīk. Man jau viņa nepatīk. Man tā kā, ok, viņa piebrauca mašīnu, kas tu nevar vienkārši noparkoties, samaksāt tos dažus eiro par to parkingu un uzkāpt augšā uz 7. Stāvu pa ļoti stāvām kāpnēm, lai pateiktu čau. Jā. Viņi man tā... ir jāiet lejā. Viņi vēl mazliet komandē, vai ne? Un beigās... Ja tu, ne, ja tu viņai pasaki nē, tad tu izskaties uzreiz pēc kaut kāda... Jā, es nevaru pateikt nē, jo es izskatos uzreiz pēc dušbēga, bet es gribu pateikt nē, bet es nevaru, līdz ar to viņi man piespiež, tad es noeju, tad es esmu tāds īgads, man es... Viņi saka, viņas māsītas saka, čau, es esmu... Es saku, nu, es neatceros, kā es... Viņi saka, čau, es esmu... Es saku, jā, čau, blablabla. Tā aptuveni tas bija viss tā kā... Un tad es, tu viņu nebija redzējis čau, dzīvē. Tad, ko? Tu viņu nebija redzējis. Nē, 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 pirmo reizi es satikāmies. Tā kā. Mm-hmm. Uh-huh. Un tad droši vien viņi par tevi domā visu, ko Evelīna ir stāstījis. Jā, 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 tad bet es lieku viņai melot. Ah, ok. Tu viņai izprintēji kaut kādu A4 lapu ar lietām, kas ir par tevi jāstāst. Jā, es tāpēc nopirmu, mums ir printers. Jā, daudz jaunam ir tikai, printers. Nu jau pāris mēnešus, bet tagad viņš tiek izmantots arī. Ir ļoti kruti, jo es printēju, jā, es visu laiku printēju viņai, ko stāstīt par mani. Es lieku ChatGPT uzrakstīt. Jā. Es tikai dodu viņam tāds promptus, tā kā piemēram, tur locekļu garums vai piemēram, apmatojums. Man... Vai tāds sirsnība un dāsnums. Un līdz ar to viņa tā kā vienkārši... Es izprintēju ļoti mazā fontā, tā, lai viņi var kā špikerus ielikt savu uz lineālu pielīmēt vai uz rokas zem blūzītes, un tad viņi tā kā atstāsta visu to. Roberts man regulāri liek smieties. Mēs varētu tagad likt ChatGPT uzrakstīt kaut ko. Jā, jā, aptuveni tā arī ir. Tas ir. Roberts ir ļoti jauks puisis, kurš ir dāsns un sirsnīgs. Roberts man saka komplimentus. Roberts, man liek justies kā īpašai sievietei. Roberta apmatojums ir brīnišķīgs un optimāls dažādās vietās. Roberts gatavo man ēst un izmanto ēdienā sāli un pipars. Roberta ēdiena gatavošanas prasmes ir labas. Aptuveni tā viņi runā. Kas, ko tu meklē? Es gribēju parādīt lapu, ko es šodien izprintēju. Ah, tie ir, jā, to vajadzētu parādīt. Jā. Jā. Cilvēki redz, lai zinu, cilvēki viņi varētu domāt, mēs tiešām melojam, bet mums ir pa īsto printers. Jā. Es jums ādu vičāju. Tas ir laser printers, black and white. Jā. Black and white laser printers 100 eiro maksāja viens no lētākajiem, bet Brother, vislabākā printer firma, acīm redzot, ir Brother pēc manas internetu izpētes. Un laser printeri Brother. Ir visistrīgā, visilgāk kalpojošie, viņiem tie kartriži nemaksā tik dārgi, un melnbalti, tas nozīmē arī, ka tās nav
tās situācijas, ka tev viena no krāsām ir beigusies, un tāpēc viss kartridža visām krāsām neprintē vairāk. Tas ir skams. Tā kā, iedomājies, tev dzeltenā krāsa tikai ir beigusies, un tāpēc viss kartridža visām krāsām tev ir jāmaina. Jā, tas tāpat interesēs, vai ne, pasaulē arī būtu tā. Visi dzeltenie beidzās, jā, un tagad visi pārējie melnie beigas strādāt uzreiz. Tas ir tas, ko tu centies pateikt, vai ne? Tas nav tas, ko es centos pateikt. Nebija tas, labi. Ne, tas... Ar ko tad kāda starpība ir? Pilnībā visur cita starpība. Tā, ko tu teici tikko? No, labi. Labi, atgriezīsimies pie tā, kā es manipulēju ar savu draudzenu. Jā, atgriezīsimies pie tā. Varbūt tā kā parunāt. Nu, labi, ja tu viņu... Jūs satikāties pēc ilgiem laikiem. Zini, kas ir interesanti, piemēram, šovakar, jā. Es viņu satiku vakar gan uz īsu brīdi, jā. Jā. Pirms tā. Un tagad viņi dzīvo Latvijā. Bet man šovakar pietrūkst šis meitenes. Pietrūkst. Man sāp pietrūkums. Ā, tev viņi nepietrūkst, un tu ilgojies pēc tā, ka viņi ir prom. Jā. Tas, ko tu saki, es gribētu, lai viņi ir prom. Ārzemētkā. Lai tā ir tā sajūta, ka viņi nav dabūjama, tāpēc viņi ir iekārvojama. Jā. Tāpat kā... Ja dzeltenie vairs... dzeltenie. Ja dzeltenie vairs mums, mēs viņus sākam visus novērtēt. Jā. Bet nē, tev viņi pietrūkst? Nē, jā, runājam pa īsto. Nu jā, runājam pa īsto. Es jau vienmēr runāju pa īsto, tāpēc jau es gribu vienkārši runāt pa īsto. Sajūtu un... terapijas ar... Nē, vairs nē. Es tagad mainus, pēc tam pateikšu. Turpinu klausīties, lai uzzinātu, kāda ir jaunā ēra šajā podcastā. Kurā minūtē būs? Nē, tā kā, podcasta beigās, atklāsies jaunā ēras nosaukums. Jā, podcasta beigās, jaunās ēras nosaukums, uzmanies. Es, ne, pa īsto, bet man viņa tiešām, tā kā es jūtu pietrūkumu, man viena diena, un viņa pat ir Latvijā, jā? Jā. Nu, un man liekas, tas nav pareizi. Tur kaut kāds gļuks ir tajā visā. What the fuck? Kāpēc, lai man būtu šī sajūta? Tā ir arī tik pretīga sajūta, ka tev pietrūkst kāds. Varbūt tu esi kādreiz jūties tā? Jā, jā. Nē, man šeit tā kā visu kaut kas. Es nekad neesmu jūties tā. Jā, laikam. Pirmo reizi es tā jūtos. Varbūt es pirmo reizi iemīlējies, izklausies. Jā, nē, tā ir taisnība. Tev iepriekš laikam ir patikuši cilvēki. Nē, man ir patikuši cilvēki, es esmu arī mīlējis cilvēkus. Un tā ir atšķirība. Bet es neesmu bijis, tā kā iemīlējies. Iemīlējies. Nu, tas ir citādāk. Tas ir citādāk. Vai tev ir rozā brilles? Man ir melnās. Fūj! Es tik ļoti gribēju pateikt, Richard, tu izskaties tiešām kā tās 40-gadīgās sievietes korporatīvajā ballītā, kurām tas, mēs uzvilkām parūks, mums bija jautri. Es vispār gribēju... Mums bija disko tematikā, man bija tāds skruļājums afro. Es gribēju sākt ar šito podcastu, ka man ir garš, nu labi, cik nu garš, bet nu... Es gribēju sākt šo podcastu ar frāzi visi vīrieši ir cūkas. Mm-hmm. Bet tu esi vīrietis. Jā, nē. Arī šajā tēlā. Nē, es esmu sievieta. Tu esi riteņbraucēja. Mēs abi esam riteņbraucēja. Mēs esam riteņbraucēja, jā. Nē. Nē, tu esi vienkārši, tu esi francūzs ar gariem matiem. Bet es gribu būt riteņbraucēja. Uz brītiņu. Šajā podcastā. Es vienkārši gribu. Palūdzēs. Lūdzu. Labi, tad tev pietrūksti. Tev pietrūksti. To tu negribēji ar šajā vietā iekšā. Okay. Kuru, lai es tev palūdzos? Jā, palūdzos. Lūdzu. Palūdzu. Es varu lūdzu būt sievieti uz brītiņu. Palūdzos stiprāk. Lūdzu. Lūdzu, es tiešām to gribu. Tu tiešām to gribi. Es ļoti to gribu. Nopietni, man nevajag dzimšanas dienā dāvanu nākamajā. Vienkārši tā kā ļauj man pabūt sievieti šajā podcastā. Nu, okay, labi. Tu var būt sievieti. Okay. Roberts ir cūka. Viņš pret mani ir seksists.
katru reizi, kad es atnāku uz Vītuvi, viņš tāds, o, Samanta beidzot atnāca uz savu vietu, uztaisa man sviestmaizi. Tev sauc Samanta. Jā. Labi. Nu, man tāds, Roberts, es pat nemāku, nu, tā kā, man nesanāk nebēc sviestmaizi, tā kā, tev sanāk sviestmaizi labāk nekā man. Un šāds, o, uķi, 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 kas tev ir mēnešais sakšas. Nu, jo es viņam runāju par tiem. Zini, laikam man pietika. Tas, ko... Mēs nevajag sapēc. Dažreiz vajag, dažreiz, tu visu, dažreiz ir tā fantāzija, jā. Un tad tu izspēli to fantāziju, un tu saproti, ka nē. Nē, laba, bet... Viņa bija labāka kā fantāzija. Nē, bet visi vīrieši ir cūks. Samantas terapijas ēra. Balstīts uz patiesiem notikumiem. Es atklājām jauno nosaukumu. Rīgards būs šajā Samantas tēlā katru reizi, un mēs pārunāsim, kā viņai iet ar viņas autisma diagnozi. Jā, nu... Kur mēs paliekam? Nē, bet tas ir skaisti, ka tev viņa pietrūkst. Tam tā ir jābūt. Nē, bet tas nav labi. Man nepatīk. Nu, tas tu jūties tik vulnerable. Tu jūties ieķeris. Nē, bet ir viena lieta, ka tev, ka tev pietrūkst kāds, kas ir citā valstī. Nē, bet kāpēc? Tu, ka tu esi samīlējies, tev gribas ar to cilvēku pavadīt fucking katru minūti. Kāpēc? Kāpēc, lai tas būtu kaut kas, ko cilvēki grib? Tā lieta, ka mīlestība nav loģiska veicīt. Viņa tevi pārņem, viņa tevi iesūc, un tu vienkārši pazaudēji savu prātu. Tas ir kaut kas bullshit. Tā ir Jebkurējumā esmu pārliecināts, ka tas drīz pāries. Tā ir liela mīlestība, ko neviens nekad jums nevar atņemt. Tā ir mīlestība, šī burvīgā mīlestība, kur vienā pusē Robčiks, otrā Evelīna. Tā ir mīlestība. Bet zini, ko viņi saka? Viņi saka par tām rozā brillēm vispārējo un par to iemīlēšanos, kad es pāriet. Jā, viņai bijis, viņi kādreiz bijis iemīlēta, iemīlējusies kaut kur. Nē, kopumā to cilvēki saka. Viņi to nesaka, bet kopumā cilvēki saka. A, kāpēc teica, ka vēl viņi to teica? Nē, to iztēlojies. A, kas samantē par šo to sakāms? Es negribu zināt, es varam ne. Es gribu pajautāt jums samantē. Labi. Oh, Dievs, labi, jā. Samant. Jo. Man ir problēma, man ir sirds problēmas. Kāda tev problēma? Man ir sirds problēmas, man ir sirds aritmija. Man ir sirds mazspēja aritmija. Jā. Un man ir arī, man tek ārā asins. No kurienes? No sirds, un viņas krājas tur iekšā vēdera domumā. Tu, tas no, tu nevajag slimnīcā iet. Un tad, kad es, piemēram, kustos no sānu uz sānu, tad viņš tā kā var dzirdēt, kā šļakatojas. Tas neizklausās vispār visu līdzi. Tev vajag braukt pie ārsta. Dažreiz pa dibenu vai pa čuru caurumiņu tā kā ārā vēl. Jo asins. Tur tā kā vienkārši tik daudz sakrājies, ka viņas tā kā tek, jā. Nē, tur no, es neesmu ārsts, bet tur vajag ārstu. Nē, tas viss kārtībā, man tā jau ir dažas gadus. Man tikai ir ārkārtīgs vājums, sāpes milzīgs. Tā kā durošas sāpes tieši tā kā Tagad vidū. Tev arī dur visu laiku? Jā, durošas tādas, un man tu, tā kā es knapi tu... varu pāelpot, man tāds saka, ka es tu jokojies, nolišu, vai ne? Tu joko, vai nē, ne? Nē, tu nejoko? Es vienkārši dažreiz nesaprotu, vai tu tā kā sarkastiski runā. Nē, bet tas nav par... Vispār es ne par to atnācu ar tevi runāt. Es atnācu par to, ka es vienkārši... Man ļoti pietrūcst. Noņemšu bērnu no krūts. Jā, viņš jau tur tā kā ir tik liels kā pārsliņa, tiešām no tās krūts uzbrojas. Viņam vajag dietisko krūti, ne? Sama. Nebūs tā, ka tas bērns tā kā burtiski kļūst par absolūtu sfēru, par perfektu sfērisku objektu. Viņš ir tā kā tik apaļš. Nē, es jau arī uz to eju. Mēs ar vīriņu sacertīsimies. Sfēras, nezinu, tur, kur arbūs, kuram lielāks, vai kaut kādam, kuram skaistāks, tur burkāns, tās sacensības. Jā. Mēs ar, kuram sfēriskāks bēbis ir. Ai. Mēs ejam uz Kurā valstī šogad notiek? Lietuvā. Lietuvā, tas ir ļoti... Paņivēžas. Paņivēžas, jā. Paņivēžas. Jā, es dzirdēju, ka Rihards nesam bija paņivēžas. Nav nestāstīju neko, es viņam atsakoju internetā. Jā. Mēs varbūt varam parunāt ar viņu.
Kas ir tas, ko tu man gribēji vaicāt? Ai, nekas jau sāk. Nu, labi, tad ko? Nu, ko viņi teica? Ai, viņai bija kaut kāds savs darīšanas. Nu, labi. Starp citu, Richard, tev tā kā... Ir šis jaunais telefons, kas ir mans vecais telefons, par kuru es tā arī neesmu dzirdējis paldies nevienu reizi. Bet vecajam tavam telefonam, kuru tu... Kā tu viņu pazaudē pļavā vienkārši, vai ne? Jā, kaut kur pļavā. Interesanti, ka tur vēl cilvēks vienēja līgo kaut kādu 40. Neviens viņu joprojām nav redzējis. Ir pagājuši jau, nezinu, pusotras mēnesis, viņš joprojām kaut kur pļavā guļ. Ļoti interesanti, jo mēs bijām laivu braucienā, šis telefons jau Richardam ir iedots, un tad, kur es šo telefonu vienā brīdī atrodu pļavā? Atkal vienkārši mētājas kaut kur pa vidu pļavai. Man tāds, ah, Richard, šis nav tavs, šis jaunais telefons, ko es tev iedevu, un viņam bija tāds, ah, jā, šis ir manējais. Tā bija, un es vispār nejūtos slikti, jo Robert... Es gribu izšķaidīt šo telefonu, jo viņš ir tāds sūds. Tu zini, cik reizi es zaudēju šahā uz viņa? Bet tas telefons ir tāds sūds. Pirmkārt, Richard, atkal nevainos uz bikses, jā? Tu tautu dēls. Dejotājs. Kas tev? Tu pats vienkārši zaudēji. Jā, kā šis telefons tev traucēja? Tāpēc, ka telefonā es viņa zaudēju. Bļēģi. Stūpēs telefons. Tu zini, tu varēji atdot arī atpakaļ. Piecos gājienos. Un vispār, gājienos. Robert, es nezinu, tev jau droši vien atmiņ tādu pat, kā tev redzi, ir kaut kur mīnus 5, jā? Ja? Viņi ir atgājis, tā kā, zem x. Kus tā redzi vispār zem. Viņi tu redzi tā kā atpakaļ savā smadzenēs, blē. Un karoči tev tā redzi galīgi gar. Jā, karoči. Un atmiņ arī, jo šis telefons... Ir tavs bijušais telefons, un nepavēl nopirkt jaunu telefonu, jo šis telefons, viņš saņem zvanus, bet tu nevari likt uz skaļu runu, jo cilvēkiem ir tāds, o, kur tu runā caur dibenu? Pirmkārt, jā, nevar runāt cilvēkiem uz skaļu runu. Viņš nereāli lago. Ir, piemēram, Instagramā es mēģinu ielikt kaut kādu rīlu, viņš man viņu ielikt bez skaņas, un es nevaru nekādu apiet šo problēmu. Un vienkārši katru reizi kaut ko bildēju, viņam ir arī tā kartupeļa kvalitāte, viņš ir bremzē, viņš dažreiz uzkarās. Nu, ne par vēlti tu nopirksi sev 13. iPhone, jo šis telefons tev gan jau rādījās murgos. Viņš man dzīvi padara neciešamu, un man viņu vēl vajag, jo man nav tev cits telefons, paldies tev. Bet viņš... Šādi es iztēlojos. Vispār nemāk spēlēt šahu šo telefonu. Šis telefons nemāk spēlēt šahu. Man starp citu ir ILO 500 jau. Fuck yeah, man esam bija 350. Tas ir tā kā šaha reitings. Šādi es iztēlojos jūtas cilvēki, kuriem ir bērni. Par ko tu runā? Tu nepateicīgais sūdgabals. Kamēr tu dzīvo zem mani jumta, mani noteikumi, jā? Nopelni pats naudu savam telefonam. Nē, tu nopelni manam telefonam. Es tev prasīju radis tieši šajā pasaulē. Nē! Un vispār, maniem klases biedriem vecāki dod jaunu telefonu katru reizi, ka viņi pazaudēja savu telefonu. Bet tu nevari, jo tu strādā divos darbos un esi kaut kāda grāmatveida. Maniem klases biedri bagāti vecāki dažiem. Kaut... Kopš māta nomira. Ā, esmu grāmatu, bet kopš otra māta nomira. Es viena valku visu šo ģimeni. Ģimeni, kas sastāv no manas tevis un Bruņa Rupuči. Tu domā, tas ir viegli strādāt divos darbos? Par grāmatvedi. Cik tik grūti būt grāmatvedē, ko cipari un Excelī? Tu nekad tā nerunā par manu Exceli. No, samantēji sāp. Tas ir vienīgais, kas man ir. Flash forward uz mūsdienām. Samanta ir pieaugus ar savu bērnu. Oh. Nē, viņas bērns ir sfērisks objekts. Viņi pat nemēģina viņam ļaut izjaukt līdz galam. Viņi mēģina viņu dabūt maksimāli apaļu, lai viņš vienmēr ir laimīgs. Jo, kā mēs visi zinām, apaļš ir laimes forma. Jo kvadrāts tā ir tāda, kvadrāts ir neirozes forma. Jā. Apaļš, laimes forma. Tas ir arī veselīgi, nu, jo apaļumi.
cilvēkiem patīk apaļumi, dibenā, krūtīs. Tagad un, Rihards runā, es zinu, ka Rihards runā. Un apaļumi ir arī, jā, tas nozīmē, ka tev ir ēdiens. Jā. Tas ir veicinīgi. Tā ir taisnība. Bet zini, ko es gribēju vispār par to telefonu pateikt, ir tavam iepriekšējam telefonam nevarēja uzlikt klusumu. Jā. Un šim tāpēc man... viss skanēja. Un šim telefonam var uzlikt klusumu, bet fucking viss skan. Katra notifikācija. Nē, klausies. Ne visi cilvēki man ir uz klusuma. Man ir dažas cilvēki, kas nav uz klusuma. Tu esi uz klusuma. Bet ko? Mār, nu uzraksti man. Pirmkārt, es tev nekad neko neesmu rakstījis un arī nerakstījis. Vanessa man šķiet, man arī ir uz klusuma. Bet Mārtiņš Šmaukstels man nav uz klusuma. Ko te viņš ir izpelnījies tādu? Viņš man reti raksta. Es tev vēl retāk rakstu, es jau neko nerakstu. Tikai, kad jā, vajag. Jā, asies, Mārtiņš atsūtīja man bildītes visādas. Kaut kādā tur fotosesijā bijis. Šitā droši vien kaut kāda opera, kur viņš ir. Neko nevar saprast, visās pēc filmēšanas. Kas tā pa sievieti? Nezinu. Kaut kāds kaut tur vīriets. Nevienā kaut bildē kaut nav pats Mārtiņš. Pats Mārtiņš, ko te, kas te te notic? Kur ir Mārtiņš? Ko viņš sūta? Tur kaut kādu svešu kas cilvēku pilnīgi ir. Nobloķē viņu. Te visas apstrādātas. Viņš viņas fočēja. Jā! Jau, bet bija tās gan labas. Nē, bija sliktas. Mārtiņ, ļoti labas bildes. Es sākumā domāju, kur tu esi, kāpēc man sūta svežas bildes, bet tagad es iebraucu, ka tās tevējās. Good job, very nice. Nē, bet tās nav viņa, tās ir citiem cilvēkiem. Jā, bet jā. Bet labi apstrādāji un nofočēji. Jā. Tas ir izdarīts. Tas ir izdarīts. Tad atgriežamies pie Eveļīnas. Jā, tev viņa pietrūkst, un tas ir skaists, un tas ir labi, lūdzu pastāsti vairāk, jo tā ir tik maģiska, fantastiska sajūta, nu, kā tāda, jo paskaties, tev ir... Tā ir briesmīga sajūta, tā ir šausmīga sajūta, tā ir sajūta, ko, tā ir pretīga sajūta. Tāpēc, nu, tu esi beidzot pazaudējis galvu. Ko es esmu pazaudējis? Nekā es neesmu pazaudējis. Nu, es nejūzies pats sev racionāls. Abas galvas ir šeit. Nu, man būtu jautājumi, ja nebūtu abas galvas šeit. Nu, pastāsti vairāk. Nu, ko? Ko? Nu, par to, kā tu jūties. Nu, tā sajūta, ka tev... Pietrūkst cilvēks, ka viņš nav šajā telpā. Jā. Un tas ir tā kā, ir sāpīgi tajā šeit. Un tad ir tā kā tāda nepatīkams diskomforts. Krūšu reģionā. Un tāds kāpēc, prieš kam? Agrāk es vienkārši sēdēju savā istabā. Un, nu, pirms gada es sēdēju savā istabā. Un es biju priecīgs. Jā. Tagad es sēdēju savā istabā. Tāpat gluži kā pirms gada. Es sēžu savā istabā tikai tāpēc, ka tur nav kaut kāds cilvēks. Es jūtu sapus šajā reģionā. Nu, tas nav dīvaini. Ielūst tā balstiņa. Tas nav dīvaini. Tu ņirgājies par mani. Viss šis mērķis ir ņirgāties par mani. Nē. Es esmu šeit ar tevi. Nē, par es esmu bača. Tu esi... Tu esi Denis, es esmu bači šajā scenārijā. Nu, tu man izmanto, ja es esmu bači. Tu klausies, ko es tev saku? Es esmu tu bači. Tu teici, ka tu esi Denis. Nē, tu esi Denis. Replay. Tu vispār nedzirdi, ko tev saka. Tu dzirdi to, ko tu gribi dzirdēt. Es nezinu, ko es dzirdu. Tātad. Tu jūti, ka tu izdarīsi pašnāvumu kādā brīdī savā dzīvē. Tātad, tu jūties vienkārši mazāk kontrolē, jo, kā mēs runājām, tev ir dismissive avoidant attachment style, kuram svarīgākā lieta savā dzīvē ir laiks ar sevi, un viņš ir tikai ļoti pārstāvīgs. Un pirmoreiz dzīvē tev ir kaut kas, kas tev liek vai justies tik tālu investētam kādu tā citā cilvēkā, ar ko tu gribi saķeties, bet tu nejūties tā kā kontrolē pats par sevi.
Un tev ir tāds fucking, ja viņi man pateiks tagad Auf Wiedersehen, Schlummen Gagen, if gin gechen, vivde Sebastian, un tev būs tāds gesagt, gies Sebastian. Viņa tā, wunderbar. Un tev būs esāp, nu, satrakts, tāpēc tev, laikam, tas, ka tava kontrola pār situāciju ir atņemta, ir gesagen. Varbūt tev taisnība. Varbūt ir gesagen. O, bet tas ir skaisti. Kāpēc viņi nav šeit? Tāpēc, kā, zini, viņi teica, ok, klausies, es varu atbraukt. Mm-hmm. Tad es aizgāju šeien, es jautāju, Richard, cik ilgi vēl tev to TikTok jāfilmē, kurā brīdī mēs varēsim šo podcastu rakstīt? Tev ir tāds vēl stunda, tātad ir jau pār 11, kad mēs beigsim pār 12, es viņai rakstu, nav vērts braukt, tāpēc, ka man ir jāpavada laiks ar Richardu sniegu. Jo šis ir pirms tu brauc rīt pie Omītas, uz kādu laiku šī ir vienīgā iespēja mums ierakstīt šo podcastu. Tāpēc darbs ir pirmajā vietā. Attiecības, cilvēciskais, tas viss ir pie dīrsas. Pats svarīgākais ir darbs, atdot sevi visu kaut kādai lietai, kurai patiesībā tu nerūpi. Tas ir pats svarīgākais. Es domāju, ka mums jāsāk prasīt 10 eiro par katru podcastu epizodi, jo mums jau bija 500 pārklausītāji šodien šomenis. Te es rēķināju tā, 90% atkritīs. Jā, nu, Tātad paliek 50 klausītāji. Ļoti dāsni. 50 klausītāji, kāds reiz 10 eiriki, man 4 sotaki, tev sotaks. Ok, tas es klausos, labi, 100 eiro. Bet es neticu, ka tā būs. Es domāju, ka tev jānoliek, tā kā 20 eiro jāprasa, ok. 99% atkritīs. Mēs varam prasīt 20, pagaidi, 99%. Jā. Tas nozīmē. Mēs varētu pat pielikt 99,9% atkritīs. Tad 5 cilvēki paliek? 99,9%. Nu, bļot, tad viens cilvēks paliek? Jā, tas ir viens cilvēks? Tas viens nav viens, tas nu, puscilvēks. Nu, kādam jāpaliek. Puscilvēks, tas ir 0,5 cilvēks. Tad viens cilvēks paliek. Nē, sanāk, ja tu rēķini, tad tas sanāk 0,5 cilvēki. Tas ir tas, mums ir, nu, cik mums jāliek. Robert, tu neesi grāmatvedis. 20 eiro būtu gatavs. Grāmatvedis bija tavs tēls viens. Bet tu pats neesi. Tā bija grāmatvede. Jā. Nav tā, ka tam ir nozīme. Jebkurā gadījumā mums paliek viens cilvēks, ja mums ir viens cilvēks. Nav tā, ka tam ir nozīme. Tad mums jāprasa 500 eiro, un tas jau bet, kļūdāja. Bet klausies, bet kāds, domā, ir gatavs maksāt 500 eiro, lai noklausītos sēriju? Nē, 4 sērijas tās ir. 4 sērijas, jā. 4 sērijas. Un... Nu, 125 eiro par sēriju. Iespējams 5 sērijas, jo mums tagad jāsāk rukāt, jo mēs esam iepalikuši. Iekrivējuši, jā. Nu, labi, jā, nu rakstiet komentāros, cik jūs būtu gatavi maksāt. Vai tie ir 500 eiro mēnesī vai varbūt arī mazāk iespējams, es nezinu, zini, varbūt arī mazāk. Šie bija arī pirmie jūs līgo ar to tanti, ar ko bučojies vakaros. Evelīna. Evelīna, pervelīna. Ei, klausies, zini, ko tu gribi dabūt pa seju? Evelīna ir pervers. Kāpēc tev tā jādara? Es, sorry, chill, oh, dievs, te paliki tik augst šajā istabā, Jesus Christ, nevar pat pajokot par visus. Kā būtu, ja es par Vanesu jokot? Visus, jā, es iepriekš. Ne tikai pārslē ir kakains divens, bet arī Vanesai. Bet es jau neteicu, ka Evelīnai ir kakains dibens. Jā, tu domā, man jāsaka tieši viens pret viens tas, ko tu apsaukāji. Nē, tu vari izmantot to pašu Vanesīna, prievānu. Pervelīna, ko? To pašu priedēkli vai kas Tu vispār bija? Nezin, kā strādā apsaukāšanās. Nē, es baigi vispār, jā, es teiktu tā, man ir trīs klašu izglītība labāšanās pasaulē. Es neesmu nekāds tūs. Labi, nu, davai es tev apsaukāšu, tu apsauko man pretī. Nu, davai. Labi. Tu esi mazs smirdīgs perdels. Aizver mūti pēc pīmpi smirdi. Vau, wow, šis bija labs, kur to tu... Nā, man Artūrs iemācīja trešajā klasē. O, oh, ok, ok. Varbūt izņem
savu galvu sev no dirsas, jo bāc, es man liekas, ka es aizmirsu. Tava mamma ir tik resna, ka katru reizi, ka viņa paiet garām televizoram, es palaižu garām 3 sezonas seriālu. O, tu raudi tāpat, kā tava mamma raudāja, kad viņa uzzināja, ka tu būsi puisīts, nevis meitenīt. Vispār man mamma gribēja meitenīt. Unpopular opinion. Jā, kas notiek, visi pasauli grib puisīt. Tā kā visi jā. Ķīnā, Ķīnā visi grib puisīt. Arī es gribu puisīt. Mm-hmm. Es uzreiz, man tu gribi puisīt? Es gribu, esmu stabili, es gribu puisīt. Vienu konkrēti iemeslu bet dēļ. Tā kā bērnu vai tu gribi vienkārši puisīt? Es gribu puisīt, es ļoti negribu meitenīt. Vienu konkrēti iemeslu dēļ. Okay. Un es domāju, lielākā daļa pasaulē ir tieši šī paša mm-hmm. iemesla dēļ gribu puisīt, nevis meitenīt. Es negribu lai pienāk diena, kad mana meita pasaka, ka viņi bučojās ar kādu džeku. Ak, Dievs, Richard. Vai arī, ka viņi ies uz randiņu ar kaut kādu džeku. Kur nu vēl iedomāties, ka viņi varētu taisīt bērnus ar kaut kādu džeku? Zini, tas ir fuj. Tu esi viss heteroseksuālākais cilvēks pasaulē. Tu esi vienkārši tik... Kas tieši ir par problēmu tas, ka tava meita bučojas ar kādu? Jo tu ar viņu grib bučoties. Kas pa vainu tev ir? Es tev pateikšu, kā bija. Tas nu, viss sākās kā bērnībā. Kā bija? Es tev pateikšu, kā bija. Tas viss sākās, kad man bija... Jo tu gribēji savu māsu. Tu gribēji savu māsu, un viņi bučojas ar citiem puišiem. Man māsa vispār bija kaut kāds briesmons. Viņas bučojas visiem pēc kārtas kaut kāds vispār. Jebkurā gadījumā. Es nezinu, man bija kaut kas tajā, kad Vaši man 6 gadi. Es ieraugu, ka krūmos Haris, kas bija mana drauga patāva dēls no pirmās laulības. Viņam bija nav? Vairāki bērni. Karoč Haris, ja? Vecākais no visiem tiem sīkajiem huliņāniem. Viņš bučojās māsu krūmos vasarnīcā dārziņos. Es to ieraudzīju, es tā pārdzīvoju, es biju tik sasūdīti bēdīgs. Nu, ļoti. Un šitais Haris, viņš man apsolīja konfekti. Nu, kad akamēs, nu, es nepārdzīvoju. Blēd, domāju, viņš man iedeva to konfektu. Jā, viņš man neko neiedeva. Stūvēs idiots. Es viņu jau projām meklēju. Es viņu neesmu redzējis kopš tās reizes. Mās arī. Pabučojās un viss nozūd. Kretīns. Jebkurā gadījumā, pēc paliku vecāks, bija vēl puiši. Es ar laiku bišķiņu pieredu pie tā, kad manas meitenes aiztiek kaut kāds vīrietis, ko es nepazīstu un ko es tā kā... Kas ir tavs meitenes? Man... Vai tu tāds sauc savus māsas krūtes? Nē. Nē. Manas meitenes ir visas, nu, manas meitenes. Kas ir tavs meitenes? Tev ir viena māsa? Ir, jā, bet klases... Rekord. Mārtiņš, Mārtiņš. Tāpēc arī ir skaņa. Es izslēgšu laikam uz podcastu tomēr. Ā, oļi cik ļoti apdomīgi no tevis. Iejūtīgi. Jā, manas meitenes ir, nu, pirmkārt mana māsa, tad mana drauga Mārtiņa māsa, tad visas manas klases biedrenes, visas. Es atceros, katru reizi, ka kādai klases biedrenei uzradās Džeks, man nekad ar viņu nebija labas attiecības, un viņam nebija arī ar mani labas attiecības. Un man šķiet, ka viņa jūta, ka viņi pārkāpj robežu. Un ka tas nav normāli, ko viņi dara, un tas nav pareizi. Nebija tā, ka mēs kaujamies, es tā kā, nu, es pieņēmu savus, tā kā, savu meiteņu izvēli. Kā, nu, ko es varu izdarīt? Es nevaru viņām tā kā izliekt. Jo viņas nav manas meitas. Jebkurā gadījumā, bāc, man nekārši Nekad man tāds es nezinu, un tā kā tas kaut kā raisīja nepatiku. Tajos džekos ļoti liela nepatika man raisīja. Man šķiet, tev ir jāiet uz terapiju. Tas pats padoms, ko es devu Sanitai, kā viņa sauc? Sandijai? Sanita, Sanita. Nē, Samanta. Tas pats padoms, ko es devu Samantai, tev jāiet uz terapiju. Tev jāsāk runāt par šo. Tev nav idejas, ko tur varētu uzrakt? Jo, man šķiet, ka tas ir fine. Es nezinu, man nav brāļu un māsu. Jā. Man nekad... Es tev brās bučojās, ko citu meidenu.
slabāk nekā tava meitene mās bučojas, ko nezinām, Džeku. Jo tev ir jāaizstāv savu māsa. Jā, bet viņi, ja viņi grib bučoties, lai viņi bučojas. Jā, bet viņi ir meitene. Tā kā, nu, ko viņi saprast? Nu, es, ka es redzu tevā sēdās, man vajag pateikt maksimāli sliktāko lietu. Es nedomāju to, ko es pateicu. Ir stunda. Jā, ir stunda. Bet tu zini, ka lielākoties, man liekas, dāmas ir tās, kas klausās šo podcastu. Jā, nē, jā, es... Nē, nē, nu, nē, es vienkārši, nu, tā kā... Es vienkārši... Es tiešām nezinu, jo, kad tu saki frāze, manas meitenes... Jā, jā. Man nav nejausmas, par ko tu runā. Es nekad neesmu, tā kā, domājis par... jebko kā manām meitenēm. Jā, yeah, visas manas draudzenes ir manas. Visas ir manas meitenes. Visi... Nē, pat neviena man draudzene man nav likusies tā kā, o, tā ir mana meitene. Nu, tāda zina, ka... Jā. Yeah. Nu... Nē, tā nav tā kā mana meitene, tā kā my girlfriend. Yeah. She's like a... She's, tā kā viņa ir mana meitene, ka es esmu viņas pārstāvis. Jā, jā, jā. Viņa, hei, tā kā... Viņai nebija jāsūta kaut kāds... Nē, ne priekšnieks. Bet šis nav darbs. Okay. Šis nav nekāds sutenarisms. Labi. Tu esi viņas tā kā tēvs. Nē, arī nē. Viņa ir mana meitene. Tas nozīmē, ka viņa ir manā lokā un man par viņu jāparūpējas. Viņa, es viņas gādībnieks. Un tad tu nedrīkst pierēt, ka viņa, ka, viņa, ka viņa skūpstās ar kādu, jo tas var būt bīstami. Jā, jo paskaties, nu, ir daudz piemēri. Lelda, piemēram, jā, pamatskolas klases biedrene. Viņa arī sagāja ar puisi, jā. Bučojās un izpārējais. Man izpār ļoti patika Lelda. Un viņi sagājuši to Džeku, kurš loģiski ir no viena gada vecāka klases stūvienas. Jebkurā gadījumā viņi sagāja ar šo Džeku. Un kas notika? Viņi izšķīrās. Es to varēju novērst, ja viņi nekad nebūtu sagājuši kopā. Un viņi vardīja kaut 7 gadus kopā vai cik tur. Viņi gandrīz apprecējās. Nē, es saprotu, bet kā tu būtu varējis novērst to? Ja mēs būtu bijuši kopā vai kaut kas tāds. Okay. Vai arī... Bet tu vai arī viņi nebūtu kopā ar viņu bijuši ar Leldi? Jā. Jā, vispār es mēģināju ar Leldi. Man šeit kas notika? Kā tas izvērtās? Es nezinu, man šeit, ka tuvākais attiecībām, cik es kādreiz varēju būt ar Leldi, bija kaut kādā trešajā klasītā. Man bija the most success, tur bija kaut kāds attiecību piks. Mhm. Bet, jā, kaut kā ar 4. Klasi viss kaut kā sāk uz leipslīdi, jo vienreiz pagalmā pie skolas mēs pikojāmies, un es Santai iemetu ar piku pa seju, un tad tā kā Leldētis likās, ka nav cool, un tad viņas ar mani nerunāja, viņām bija tā kā silence treatment pret mani. Un jā, es nekad neatgūlos no tā brīža. Jā, bet kāpēc tu viņai iemetu ar to piku, kāds, kas tev pamudināja? Bija ziema, jā. Un mēs gājām mājās. Jā, intru... es saprotu, okay. Jā. Bet tad viņa nebija tava meitene tā līga, vai kā tu viņu nosauc tikko? Lelda, nē. Lelda, nē. Mm. Nē, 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 nevis Lelda, bet tā, kurai tu iemetē piku pa sevi. Ā, nē, nē, Santa, nē, nē. Santa, jā, nē, nebija? Tā viņa nebija, Lelda bija. Jā. Nu, viena no tava meitenēm. Nē, ā, viņa, in general, viņas abas viņas bija. Abas bija, bet tad tā kā, bet tu iemetī Santai. Ar piku Santai nebija plānus. Pa seju. Jā, nebija plānos pa seju. Bet runājot par seju un meitenēm, es vienai paralēli klases biedrinai trāpīju pa seju ar piku, un viņai izlidoja stikliņš ārā no brillēm. Mm. Un tur bija pirmoreiz dzīvē, kur man bija tāds, oh, shit, tādā ziņā, ka, wow, cik es labi trāpīju. Bet tie pašā laikā ir tāds, es nedrīkst par to priecāties, jo iespējams man jāmaksā par tām brillēm, un viņi raud. Tāpēc... Pagaidīsim, kad neviens neskatās. Tu aizgājis, aizgājis uz garderobu, tad tev bija tāds. Jo, that's fucking impressive, bro, man. Tā kā taudas bumba bija the shit tajā laikā. Jā, nu es pat nezinu, ko īsti tev var tā kā pajautāt vai pateikt par to manu meiteņu lietu. Nu, es vēl projām... Man liekas, ir lieliski ideja saukt savas draudzenes krūtis par manām meitenēm. Es esmu tā kā uzkāries uz tā. Meitenēs! O, manas meitenēs! O, šausmas! Es nezinu. Mums ir 40, mums ir 20. Kas notiek vispār šeit? Kāds ir mūsu vecums? Es jūtos, zinu, pamazājums jūtos kā boomers.
vienā video, ko nesen publicēju, tur bija rakstīts jau Boomer Vibes. Ja? Jā? Un man bija nesen arī tā, ka man pie neseniem es sāku saņemt komentārus cringe, bro. Cringe talk. Jā, tās, un tā raksta tikai boomeriem. Nu, būsim reāli nevienam tā kā riktīgi krūtam, jaunam, inovatīvam, reicīgam cilvēkam nekad nerakstīs cringe. Un boomers. Tikai, nu, tev jau vēl like, laiks, tev jau ir cik tev? Tu esi 2 gadus jaunāks nekā es. Jā, man ir 29. Un tev vēl laiks jau. Lai gan 29 gados es bieži pieminēju vārdu, ka man 29. Es šodien filmēju TikTok, starp citu. Premise ir bērnu talentu šovs. Man likās ļoti smieklīgi, jo es varu tēlot stulbus talentus ar bērnu, un bērnus es varu tēlot. Man likās ļoti rēcīgi. Bet ir, es atceries, ka nevajag cilvēkiem stāstīt idejas, jo es uzrakstīju Betai, ka viņai arī vajag nākt ar... papilbēties. Un bija jau vēlas, tāpēc viņa netika. Bet viņai, kad arī uzrakstīja vairāk detalizētāk par to, nu, ka viņai būs jātēlo bērns, un viņai būs jāliek, pieņemsim, Lego mutē, vai jāiztur elpa uz ļoti ilgu laiku, un tas ir viņas talents. Viņa neatbildēja. Tad sāku domāt, vai tā ideja nu, vispār ir laba. Vispār ir laba. Tad es viņu sāku apšaubīt, tad es uzrakstīju vēl 2 cilvēkiem, vai viņi grib atnāk nofilmēties šajā video. Vienam bija jāstrādā. Otrs neatbildēja un nobloķēja man. Ak, Dievs, šausmas. Un es tajā brīdī, man bija tāds, man vienkārši bija, varbūt es kaut ko nesaprotu, varbūt tēlot man 31 gadīgam vīrietim 15 dažādas bērnas, kur viņi lec pāri Lego klucītumu, un tas viņa talants nav nemaz tik rēcīgi. Tev bija sākās tās šaubas. Jā. Yeah. To yeah. Mēs saucam profesionālajā valodā par impostor sindromu, viltvāršu sindromu. Bet zinu, ko es domāju, būs rīktīgi labs video. Es domāju, būs labs, man ļoti likās, lai interesants. Un man bija doma, ka es paņemēģināšu kaut ko inovatīvu. Es taisīšu talentu šovu, bet legit, tas nebūs vienkārši video, bet tas būs tā kā ar playoffiem. Tas būs tā kā legit supernova. Būs 6 bērni, tad no viņiem ievēlēs pusfinālistus, tad būs vēl 6 bērni, vēl pusfinālisti. Tad pusfinālistos es atjēpšos vēlreiz, un viņi nāks ar jaunu talentu. Tie paši bērni. Un kurš tēlojies? Jā. Viņi atgriezīsies šajā šovā. Un jā, es domāju, būs rīktīgi. Tad balls. Forši. Man prieks, ka tu nedaudz varbūt atrod to jautrību un to prieku atkal veidot saturu, tāpēc, ka tev ļoti labi sanāk un tu esi bišķiņi iegājis tādā sliktā ieradumā par to, ka vienmēr katru reizi, kad tu taisi TikTok, tu mēģini viņu uztaisīt tā kā pabeigt pēc iespējas ātrāk un nopublicēt un izdarīt, un tu esi tādā steidzīgā, tādā noskaņojumā, tad, kad tev būtu maiņa narvesinām, tu gaidīt vienkārši, kad es varu ātrāk iet mājās, vai arī, kad tu būtu krāvējis, un tev saka, kad es sakrāmēju šīs kastas, es gribu iet mājās, šis ir vienkārši darbs. Te jāuzsildu maizī, tu pat panīnī neizņem no tā plasmas, tu iemetījā krāsnī, saku ciet, vai gatavs, blē, pīsies. Aiziet, ejiet prom, jā, cik biļet, cepelons, jā, divas brauciens aiziet. Kur izrādi, pofik, ņemš pirmo, ņem biļet, ej. Ej, tiešām, nu tā kā, ja tas beigās, un tas ir dīvaini, tāpēc, ka tas, ko dari, ir ieslēdz kameru, un tad tu stēlo 5 gadiem, kurš atsa uz puņķis, un tam nevajadzētu justies kā darbam, Rihards. Es strādāju agrāk nervesenā molā, un tur man iepatikās viena meitene. Man viņa likās simpātiski, jo dažreiz, kad man ir pusdienu pauze, es aizgāju nopirkt baltmaizi un vārītus cīsiņus šitie rimī. Jebkurā gadījumā es tur biju gana daudzas reizes gājus to rimī, kas ieraudzīja, ka viena sieviete ir ar draudzinītēm, draudzīgām. Un man bija tāds, es nezinu kā, bet man vajag ar viņu sākt kontaktu. Un man ir tāds, es strādāju nervusinā, viņa strādā rimī par kasieri, ko es varu izdarīt.
Es aizgāju atpakaļ uz Nervsenu. Es piepūtu Heliju balonu. Es aizgāju, es nopirku kaut ko, ko es tur parasti pērku. Un pie kasas viņai... es viņai pat iedevu to balonu. Es viņai teicu, tas tev. Tāpēc vien. Tas bija viss mūsu kontakts. Tas ir realitāte. Ko viņi teica? Es neatceros. Es kaut ko nolasīju, kad... nezinu. Tur, es neatceros. Viņi teica paldies. Viņi teica paldies. Jā, nē, viņi pateica paldies. Viņi nebija pavisam nepieklājīgi, bet viņi nenāca uzreiz vienkārši. Viņi neiedeva man savu numuru. Nu, bez prasīšanas vai kaut kas tāds. Nebija viņa tā, ak, Dievs, tu esi labākais, kas ar mani nepakad noticis. Which is kinda douche from her. Cik tev bija 20? Jā, kaut kas tāds. Principā esmu dzirdējis, ka puišiem šajā vecumā ir tāds games, ka viņi jau gulēš 10 minūtēm. Bet minūtēm? Es... 10 meitenēm. Bet es tajā... Desmit, tas bija riktīgi. Tas Freudians slip. Tātad 10 minūtēm, jā. Tātad vai tev kādreiz ir bijis kaut kas līdz 10 minūtēm? Jo zinu, godīgi sakot, kad es tā kā klausos caur to, caur sienu, dažreiz var dzirdēt, bet ne ilgāk par 10 minūtēm. Nekad ne pāri 10 minūtēm nav. Te ir kaut kādi fizikas limiti vienkārši. Šim... Jā, un... Jā, vašim Džeki dabūja 10 minūtes. 10 meitenes 20 gados? Jā, man bija 5 sekundžu mirklīts pie kases, un mēs pat tā kā nepaturējām roku viens otram. Mm-hmm. Jā. Bija vienreiz arī meitenei citā veikalā Alfā, tur es vairs nestrādāju Nervsenā, bet viņa bija ļoti simpātiska, man bija tāds, es jau gāju improvizācijā kādu laiku, līdz ar to man bija social skills uzkačājies kā tāds, un es biju tā kā jau vairāk mācēju handlot nu, kaut kādus cilvēkus un sarunas ar viņiem un kaut kāds tā iespaidu labāk par sevi nekā agrāk. Un tad es atradu meiteni, kas bija bulciņa tirgotavās, viņai piegāja klāt un jautāja, čau, tu man liecies ļoti skaisti, iedos man savu numuru. Viņi sāka runāt krieviski, es neko nesapratu, ko viņi sāka. Un tad es tā sajūtos tev veiklu un aizgāju prom. Zini, ka tu, ne, ka tu ne, neveikli. Tu klausies, izliecies, ka saprotat? Pravda, pravda. Un tad tas... Apmēram. Tas ir brutāli gan jau. Viņai tāds, ak, Dievs, man neviens nekad tā nav uzrunājis, tas ir tik forši. Protams, es tev pateikšu, mans vārds ir Nadja, tāds... Bye, bye. Pakā, pakā. Viņam, like, oh, man tik slikti iet ar... Tikko es sāku runāt, tā cilvēki vienkārši negrib ar mani vairs. Tā kā nav ieinteresēti vairs. O būtu bijis forši. Varbūt viņi man būtu iemācījis krievu valodu. Kādā alternatīvā pasaulē. Alternatīvā pasaulē, tu esi ar viņu kopā vēl projām. Jā, bet viņi man krāpi. Un es ar to samierinos, jo viņa ir mana meitene. Mana meitene. Tas ir interesanti vispār. Tas ir arī dzīvnieku pasaulē. Mm-hmm. Šis fakts par to, ka jauni vīriešu kārtas, nu, pirms zīdītāji citi kaut kādu, nosauc kādu sugu, jebkādu. Roņas. Pieņemsim, roņi jauni. Viņiem ir visi tie kopošanās rituāli, meitingu un tās, visi tā spēle, vai ne? Uh-huh. Kur tur ir kaut kādas dējas, vai ne, vai cīnās tie te vīrieši, un viņi sit kanti tām dāmām. Un tajā dzīvnieku pasaulē arī ir tā, ka jaunie tēviņi, viņi ir neveikli, viņiem nav vēl to prasmju. Un viņi ļoti neveikli koļījās, un viņus atraida bieži. Un tad, kad viņi kļūst vecāki, viņi apgūst šo prasmi flirtēt un gan cīnīties ar tiem tēviņiem. Un visi to, kas ietilps viņu tajā mating spēlē, tajā kopošanās, pārošanās spēlē. Līdz ar to nav tikai tā, ka kad tev ir, kad tu esi puisis un tev 18, tā kā... Nē, es nesaprotu, ko un kā, un ko tā, un, kā. Un tad tev vajag kādu laiku. Kā tikt pie tām 10 minūtēm? Kā tikt pie tām 10 minūtēm?
Tā ir arī roņiem. Un ir, briežiem un tā tālāk. Un, un ir jākļūst par bišķiņ vecāku tēviņu, lai saprastu, ko dari. Jā. Bet tas, ko tiem dzīvniekiem nemāc ir, ko darīja, kad tev pietrūkst ronena kaut kāda, viņa pat ir tajā pašā Arktikas pusē, kur tu viņa vairs nav pāri aizbergam. Viņa te patās kaut kur netālu, tāpat tu sēdi kasi savu vēderu uz tā ledus gabalu. Un tev tās, kur kaut kāpēc viņa nav šeit šovakar? Man jāreiks šis podcasts ar citu runu. Atāk vācu. Birds of Paradise, tā filma, kur tiek apskatīts tieši šī tēma, ko tradīja. Tā visa filma ir bāzēta to, kā dažādu sugu putni taisa savus riestadējus citām meiteņu putnenēm. Un tajā pasaulē viss ir apgriezt, jo visi puiši ir ļoti krāšņi un skaisti, un visas meitenes izskatās vienādi. Un katrai sugai Džeku ir mazliet citādāks, tas tā kā dejas, kā viņas pavadina tās meitenes, bet ir viena suga, kur pavisam oficiāli ir viņi koļī meitenes četratā, ir viens, ko viņi tā kā izliek kā galveno, un trīs ir wingmeni putnu pasaulē. That's ridiculous! And ridiculous. That's real. That is ridiculous and that is real. Ach, bet that is jau ridiculous. Birds of Paradise, ļoti rēcīga filma. When a bird, for wing birds, they have wings, they call wing birds. What is this? This is ridiculous. Absolutely ridiculous. Balstīts uz patiesiem notikumiem otrā daļa. Tātad, tas nozīmē, ka mēs tagad dalīsimies ar kādu patiesu stāstu no savas dzīves, ko mēs esam vai nu redzējuši, vai nu paši piedzīvojuši, vai nu dzirdējuši. Un tad, iedvesmojoties no šīs stāsta, mēs mēģināsim izveidot kādu fantazētu, izpildzēt šeit uz vietas scenāriju, vai nu filmai, vai nu seriālam, vai nu kādai epizodei. Kaut kam, ko var nofilmēt un varam definēt kā stāstu. Karoči, pavisam nesen, aiz, vai kaut kad vakar, es pats Richards Sniegs, es aizgāju uz kafēnīcu, specialty coffee, kas tepat mums netālu no mājām, iegāju iekšā, gaidu, pērku kafiju, šis nav nekas tāds crazy, ir tīpaši tādam, kas klausās no manas, bet es pagriežos, un ko es tur redzu? Māra! Māra? Māra. Māra tur stāv? Māra, jā. Un es esmu tā kā, oh shit, nu jau ir kaut kādi cilvēki, kurus tu esi šokā redzēt, ir tīpaši to, kas dzīvo ārzemēs, kā Māra. Un kas to visu sarunu padarīja mazliet interesantāk, jo pirmo reizi dzīvē, kad mēs satikāmies, tur bija arī viņas tas draugs. Viņas boyfriends. Boyfriends. Un Māra ir tā, viena no tavām meitenēm. Un Māra ir burtiski, viņa ir tava bijusi draudze, no jā. Kāda vecuma līdz kādam vecumam? Nezinu, tur kaut kāds starp 5 un 8 gadiem kopā. Tur nē, bija. Bet no kura, cik tev bija sākot? Mēs sagājām daļai, ka mums bija 17-16 laikam. No 16 gadiem līdz? Daudz, nezinu. 22. Pagaļ, ļauj man parēķināt 7. 24, kaut kas tāds. Tātad no 16 līdz 24 gadiem. Tagad, kurš gads kopā, ir 3? Ar Māru. Jā, 24 gadi, iespējams. Nu, kaut kas tāds. 16 līdz 24 gadiem. Jā, yeah, jā, yeah, yeah. Un 20 gados tu devi balonu. Tai meitenei arī bija. Tur mums bija pauzītis kaut kāds. Jā, jā. Ok. Tāpēc arī grūti saprast mūsu attiecību, bet jebkurā gadījumā. Tātad viņa viena no tavām meitenēm. Jā, jā, un mēs esam šķīršies. Jūs esat šķīršies, viņa ir aizbrauks prom no šīs valsts tik ļoti. Viņa nevarēja vairs izturēt, nevarēja tevi redzēt nekad vairs. Es nevaru pat... Es neesmu es gatavu ne tikai... riskēt, ka mēs varētu saskrieties uz ielas. Es tikai, ne tikai, tieši tā, es ne tikai
negribu vairs būt kopā, Richard, es pat negribu būt vienā pilsētā ar viņu, vienā valstī ar šo cilvēku. Tad nemaz vairāk nekas tev jādzird, mēs iedvesmojuši no paša stāsta. Bet labi, iedošu laiku vēl kaut kādu detaļu, lai more spiciness. Tad long story short, kad Māra aizbrauca prom uz ārzemēm, un mēs bijām tajā etapā, ka mēs jau esam izšķīrušies. Bet šeit tad vēl tā kā... Mēs esam tajā attiecībā etapā, kur mēs esam jau izšķīrušies. Bet šeit tad mēs satiekamies. Šis ir tas posms mūsu attiecībās, kad mēs esam tā kā šķīrušies. Un šeit tad mēs saskrienamies. Un viņai bija ceļojums uz Berlīnu. Berlīn. Un viņa atgriezās no Berlīnas satikusi Berlīn. Viņas esošo draugu. Principā tas sanāk, viņa ar to pašu draugu jau ir tikpat, nu, tā kā 7 gadus kopā kaut kas tāds. Tā kā rītīgi in. Berlīn. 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 Un jā, nu es to puisi, es par viņu baigi nekur nekad neesmu dzirdējis. Un baigi redzējis arī neesmu. Un tad pienāca šis mirklis, kad es pirmo reizi paspiedu viņam roku. Jo es pagriezos, es atliku, man tāds sveika. Un tad es pagriežos pret viņu. Un viņš ir tā kā garāks daudz. Tad viņš arī svar pa kaut kādiem 20 kilogramiem vairāk. Viņš varētu būt tā kā sabiedriskais transports. Bet viņš tā kā pārsliņa tikai veselīgākā. Viņš vienkārši ir lielāks. Un es sajūtos maziņš viņiem vlogs. Mans nepatika. Es gribēju būt lielāks. Bet jebkurā gadījumā es satieku Māru. Un ir tās divi, nu, ir tā kā ir riktīgi prieks viņu redzēt, bet tāda sajūta, ka es nedrīkst ilgi viņai skatīties acīs, jo ir, es visu laiku domāju, kāds Džeks jūtas, jo tad viņam tāds, ah, šis ir tā kā tava tā pirmā mīlestība, šis ir tas Džeks, jā, ar ko... Viņš paskatās uz tevi. Viņam tāds vispār nav, par ko uztraukties. Tad lejā, hello, guten tag! Varbūt tieši viņam jāuztrauc, jo, zini, tur augšā viņš, nevar, viņš ir par tālu, viņš vairs nevar saprast. Fakti mākoņa acīs. Viņš neredz un nedzird, kas tur notiek vairs viņam tāds. Man ir jāuztrauc par viņu vai nē, nē, nē. Bet jā, un es tik pa laikam paskatos uz viņu, lai viņam ir mirst veselē. Es nezinu, kāpēc. Jo, nu, man loģiski viņš vispār neinteresēja. Man gribējās vienkārši parunāties ar Māru. Bet, nu, es ātri aizskrēju prom, jo man bija tāds, es taču neiešu, ne tagad nesēdēšu ar viņiem divi tā un nerunāšu. Kāpēc ne? Tas ir labas attiecības ar Māru, jūs esat draudzīgi. Jā, bet Māra, manuprāt, pati ir vienmēr izvēlējusies, ka katru reizi, ka viņa atbrauc uz Latviju, viņa mani nesatiek, ja viņa ir kopā ar šo draugu. Hmm. Un visas reizes, kad mēs esam satikušies, un tagad kaut kādu laiciņš man šeit pat ir pagājis, ir bijis reiz, ka viņa ir viena pati atbraukusi. Mm-hmm. Jā. Tāpēc man bija tāds... Nu jā, tas varētu būt weird laikam. Kaut kā vajag laiku, lai pierastu. Interesanti. 7 gadu. Vajag laikam laiku. Jā, viņa vispār man šeit tikai 7 gadu attiecībās. Viņai tāds šis Džeks 7 gadi. Tad bet šis klausa, vācis... bet šis jau tuvojas. Jā. Vācietim jau tuvojas tas laiks, viss 7 gadi. Jā. Nē, viss. Viņam vajag... Kad vēlīgs, viņi ik pa 7 gadiem sēž uz galda malas, uz stūra? Lai neprecētos 7 gadus. Būt kopā, bet tad išķirs. Nezinu, es domāju, ka viņam ir tu, bet išķirs. Jā, un šis bija stāsts. Latvietis, vācietis, nākamais gads uz Krievs. Es atiku savus... Amerikānis. Šī ir anekdota, kur viņi visi lec ar lispēti no lidmašīnas. Vai mums ir kaut kas? Vai mums ir kaut kas? Labi, ok, tātad. Mums ir... ir tātad, ir... Mums ir šis tēls, šis ir galvenais varonis. Šis. Un no viņa, viņš ir riteņbraucējs. Profesionāls. Un viņš ir tāds riteņbraucējs, kurš... Tour de France, un viņš ir kaut kāds 12. Labākais pasaulē. Es tev neļaušu sev apdzīvot. Viņš lieto, protams, aizliktās vielas un steroīdes, kā visi riteņbraucēji. Un viņš ir latviets, un viņam ir draudzene, un viņš ir tāds, zini, viņš tā kā
tas sportists, kas ir pasaules līmeņa, Latvijas sportists, jā. Tāds tā kā bišķiņ kā Porziņa tipa sportists vai Ernests Gulbis. Mm-hmm. Un viņam ir tā draudzene, kas ir tā Laurus Vizlas tips. Jā. Es zinu, tā Porziņa draudzene vai kas. Taks, jā. Viņi abi ir arī no mazas pilsētas. Nu, tā kā Liepājas tipa, ne no Rīgas. Nu, kas ir tāds saldus. Jā. Vai kaut kuriens. Un, un viņi ir kopā, un tad tā draudzene izšķirs no viņa. Jo viņš ir neciešams. Viņš ir absolūti neciešams, bet viņš ir šāds komisks stēls. Tā kā tu visu laiku šajā podcastā aptuveni. Nē. Tas pirmais ir ļoti ciešams, bet viņi izšķirās, jo viņi vienkārši grib braukt kaut kādu brītiņu kaut kur citur. Viņš ir absolūti neizturams šāds tipāši, bet viņš nespēja pieņemt. Viņš ir vienkārši tāds, nu, ka viņiem dažreiz atšķirās domas. Viņš nespēja pieņemt šo šķiršanos. Un no sākuma viņiem ir ļoti labi kopā. Ļoti bija labi to, kopā. Nu jā, kādreiz, to mēs neredzam. Jā. Filmā. Mēs redzam, viņi izšķirās un... Kas ir, viņi ļoti pārdzīvo, un viņš abi ļoti pārdzīvo. Nē, viņi un vienkārši esi likums sakarīgi, jo viņi bija viens otriem pirmie. Viņi izšķirās no sākuma, viņi vasaras īpašumā saldū. Vasarā. Kas un, viņš vai viņa? Abi divi. Un tad viņi no viņa izšķirs, viņa aizbrauc uz Rīgu. Viņš, protams, sako viņai uz Rīgu. Un, jā, jo viņa aizmirsta viņa mēģina no saldu. Viņa atkratīties. Nē, tā meitene mēģina atkratīties no viņa. Viņš viņai mēģina džemperi, jā. Tāpēc, ka viņai sāp katru reizi viņu redzēt, nē, viņa, jo viņi ļoti mīl un ilgojās. Un tad viņa aizbrauc uz Brazīliju. Brazīliju, un tas viņš, ir citu kontinu. Un viņš tā kā viņai sako. Jā. Un viņa nevar tikt tas, no viņa vaļā. Tas ir tik romantisks. Viņš domā, ka viņš ir ārkārtīgi romantisks. Viņam ir arī labākais draugs, kas ir vācu rietiem braucējs. Jā. Kurš... dod viņam visus padomus par šo romantiku vai ko, bet viņš arī vācietis. Tāpēc tas ir smieklīgi. Jo viņš tā kā ir absolūti nesmieklīgs un neromantisks. Viņš ir ļoti tāds praktisks. Jā. Un tā tālāk. Bet un tad viņš nokļūst Vācijā, viņš viņu atrod. Nē, Brazīlijā. Viņš, jā, Brazīlijā viņa tur ir pazaudējusi... viņa tur ir savu jauno Brazīļu. Viņu abuz... jaunu džeku, kurš viņu apzog, un tad ienāk tas džeks no tā saldus, un viņa izglābi, un viņi atkal ir priecīgi, ka viņš ir tur, un tad viņi labi pavada laiku Brazīlijā. Nē, Ernests Saldus, tā viņa sauc, starp citu. Ernests Saldus, tā kā viņa atved to džemperi vai somingu, viņa bija aizmirst saldumu? Viņš ar, ierodas pie viņas ar milzīgu pušķi, ar jā, ar puķiem, rozēm, jā, viņš ir, viņš un to somiņu. Un viņa ir ar savu jauno, tā kā, brazīļu boyfriendu, kurš ir gandrīz metru garāks par jā, viņu. Jā, bet viņai viņš nepatīk. Liels budiks, ārkārtīgi skaists, izskatīgs. Viņai viņš nepatīk. Vīriets, un viņš... Viņa vienkārši... Viņa jau... Viņa izmanto kā plāksteri. Viņa jau Ernests Saldu krāpa jau kādu laiku kad? Ar šo Brazīliju. Kad viņa tā darīja? Jau kādu laiku jau viņam bija šis romāns. Un, bīč! un viņš ir sportists arī, bet citā sporta veidā. Ok, nē. Viņš ir cīņas sportā. Ok, dievs, nē. Viņš ir cīņas... Viņam vēl nevar viņu piekaut. Viņš ir cīņas sportā sportists. Un viņš vēl UFC startē. Viņš ir UFC. Ok, nē. Viņam vēl Brazilian jiu-jitsu black belt vēl ir pasaka. Viņš ir ļoti labs. Un Ernests, viņš viņam jābrauc tajā Tour de France. Un viņš tikko ir to uzzinājis visu, viņš aizlidos to Tour de France, viņš brauc ar to velosipēdu. Un viņš ļoti labi, viņš un viņi skatās, sako līdz, kā viņam iet. Nē, nu viņi vienkārši, viņi ir kafēnicā un viņi izbauda viņš to. Viņš tur vienkārši, mēs televizorā, viņi tā kā pamana un redz, ka tur iet tā spēle, nu tā kā garām ejot, nu iet tas brauciens. Un viņš domā par viņu un par šo visu situāciju, viņš sāk raudāt un viņš tā kā... viņš ir priekšā visiem, viņš apstājas, viņš nokāp no riteņa, paņem to riteņu rokās un sāk
sister to riteni un zvetēt visiem pārējiem riteņbraucējiem, kas brauc viņam virsū, un viņš sagāžu viņus visus. Un raudoši, kliedzoši samet to riteni viņam virsū un nokrīt sem. Un tas viņa meltdowns. Un viņa skatās, un viņai paliek viņa žēl. Nē, viņa sāk viņiem sūkties ar to Brazīlietā brīdī. Un viņai ir vienalga. Un tad pēc šī atgadījuma šis Ernests Saldus, viņš saka savam vārdus draugam, viss, es mainu sporta veidu, es kļūšu pa fighteri. Tā ir labi ideja. Lai es varētu piekaut. Jā, un viņam stipras kājas, viņš brauc ar velosipēdu. Viņš brauc ar velosipēdu, viņš ir lietojis daudz steroids, bet viņš vispār nav cīnītājs. Un tad viņš satrenējas. Viņš sāk trenēties. Un viņš sākumā kaut kādās mazākās līgās tur kaut ko piekāja. Jā, viņš zaudē visu laiku. Oji, zaudē? Viņš piekāja. Es gulīgs nezinu, kurš tālāk šis iet. Viņš nevar vinnēt vienreiz kaut ko. Jā, viņš vinnē negaidīt varbūt kaut ko. Un, jā, bet tam, ne, tam, tad viņš izaicina uz Brazīli. Cīņu to Brazīlu. O, oh, super, jā, viņš izaicina. Un tas Brazīlis nobaidās. Nē, viņš ir tik, viņš ir tik noguris no tā, ka visu laiku kaitina šis viņas bijušais boyfriends, viņa meitenes bijušais boyfriends. Viņš uztraucās, ka viņš viņu dabūs atpakaļ. Viņš tāds, ir tikai mazais. Labi, es piekrītu. Un tad Ernests Saldus viņam sadod bietē un dabū atpakaļ. Un viņam ir liela meitene. Publiska cīņa, jo viņi abi ir milzīgas publiskas figūras, un tas ir nebijis notikums, vai ne? Okay, jā, okay, visu un, Latvijas sabrauc, visu Saldus, ok. Un vēl kas ir svarīgi, bet zini, kā ir? Zini, kā ir? Protams, ka viņi vienkārši atslāna tajā cīņā bez jebkādiem variantiem. Nē, Ernestu, jo viņš ir mazāks un viņš vispār nemāk kauties salīdzinoši. Bet jautājums, bet zini, kas ir, zini, kam jānotiek šajā filmā? Šajā filmā ir jānotiek. Man nepatīk šī filma. Šajā filmā ir jānotiek tam, ka beigās viņš saiet kopā ar to Lauras Vizlas stilu, to meiteni, ar to... Viņai tā kā... Viņai jāsaprot, ka viņš tomēr ir īstais priekš viņas. Un viņi uzzina, ka tas Brazīlis viņa krāpa šo laiku. Visu šo laiku. Tā meitene beigās ir atpakaļ? Jā, viņa ir atpakaļ. Jā, boj! Labs stāsts, veču kīņ! Jā, tur ir tas gradzens. Auč! Nu labi, ar to arī mēs šodien noslēdzam balstītas patiesiem notikumiem. Balstītas patiesiem notikumiem. Mēs esam jaunā ērā. Pliko pēdu laiks! Pliko pēdu laiks, jo ir vasara. Un vasara nozīmē, ka visi staigā ar plikām pēdām. Visas ziemu, rudeni, pavasara. Ziemu, rudeni, pavasara. Ziemu. Man likās, ka nevarēs pamanīt. Man... Ziemu, rudeni, pavasari. Yeah! Pēdas ir ieslodzītas. Manas pēdas personīgi visu laiku, tāpēc, ka pa dienu ir augsti, ir vilna zeķis, pa nakti guļot gultā ir augsti, vajag zeķis. Yeah. Tagad ir botas, ir zābaki. Vasara, pliko pēdu laiks. Vecī, tavas pēdas nav redzējušas saules. Viņš nav ilgi, ļoti ilgi. Es kādreiz vispār nenēsāju nekādas sandāls, neko tādu. Bet tagad... Izbauda, dārgie, izbaudam visi pliko pēdu laiku vai balstītas patiesiem notikumiem podcastā. Cik uz skiču šim galdam ir?